Ukraiņu inženieri, ņemot talkā 3D printēšanas tehnoloģijas, radījuši īpašus apavus, lai pasargātu karavīrus no Krievijas saliktajām kājnieku mīnām. Zābaka pasargā sprādzienā efektīvi pret kājnieku mīnām un citām līdzīgām mīnām, aizsargā kāju no traumatiskas amputācijas. Pirms šādu zirnekļa zābaku ražošanas uzņēmums specializējās kravas automašīnu atsperu ražošanā. Bet pēc Krievijas iebrukuma kompānija pārkārtoja ražošanu un pielāgoja kara vajadzībām. Remontē militāros transporta līdzekļus, gatavo aizsargplāksnes un atmīnētāju darba rīkus. Neviens neko tādu neražoja ne Ukrainā, ne ārzemēs. Mums bija grūti iegūt pieredzi. Mums pašiem no nulles bija jāizgatavo šo apavu ražošanas aprīkojums. Turklāt bija jāiegūst arī sertifikāts. Tas bija grūti. Ukraina neviens nezināja, kā to izdarīt, jo zābaka neatbild nekādiem standartiem. Darbnīca ar pilnu jaudu darbojas 44 3D printeri. Tie izgatavo zoles, kuru uzdevums ir absorbēt mīnas sprādzienā radušos enerģiju. Pieprasījums ir liels, un detaļu izgatavošana prasa ilgu laiku. Speciālie zābaki noder ne tikai militāru personām, bet piemēram arī lauksaimniekiem, kuru zeme ir pilna ar nesprāgušu munīciju un spridzekļiem. Pēc oficiāliem datiem Ukrainā ir vismaz 25 tūkstoši cilvēku, kuri kara dēļ zaudējuši kājas, gan karavīri, gan civiliedzīvotāji. Judita Čunka, Latvijas televīzija.